Zane ir ļoti gaiša, ļoti atvērta visai informācijai, respektīvi mūsējā. Iepazīstieties. Tātad, scenarterapijas un Bowen tehnikas speciāliste Zane Vēsmiņa Rence ar vīru Intaru Renci. Un tēma ir ļoti interesanta. Piecu bērnu ģimenes stāsts par nutrientiem un izglābto laulību. Veselības stāsts ir tieši saistīts jau no 12. Gada beigām, kad es kļuvu par scenarterapeitu, arī bija veselības problēmas. Un tā mans dzīves ceļu gāja, meklējot dabas ceļu un pašdziedināšanās un visādas lietiņas un arī psiholoģiski esmu gājis cauri daudz kam. Bet, Tas bija 17. Gada rudenī. Es papildu scenarterapijai sāku mācīties Bowen tehniku. Tur vajadzēja vēl apakšā medicīnu. Tā es braukāju no Liepājas uz Rīgu katru nedēļu mācījos vēl medicīnu. Plus vēl man bija, es strādāju. Tad es vēl braucu, bija pa 3-4 dienām, kad man bija Rīgā jāpaliek. Jāmācās. Un tad 18. Gadā mums pieteicās mums piektais bērniņš. Mēs vēl visu stāvoklī, visu laiku braukāju līdz pat vasarai. Un es ļoti izdeku. Nu tā kā ļoti, ļoti. Un, bet es domāju, ka piedzimis bērniņš. Es pasēdēšu mājās, atgūšos visu, bet tā nenotika. Bija tā, ka bija spēka izsīkums tik liels, kad no rīta es cēlos jau nogurusi, nelīdzēja ne man skenerterapija, ne Bowens. Īstenībā es esam bija atmetusi rokas par virsu, nevarēja paskatīties ne aparātam. Ne dēls prasīja, lai viņam uztais masāžu pa Bowen. Es teicu, nevaru. Es kaut kā atliku visu laiku. Un, bet tā, kad es no rīta cēlos jau nogurusi un ap 4. Vienā jau es biju tāda, kas varēja sēdēt dīvānā un neko nedarīt un sapratu, ka nav īsti rītība. Bet nu, pat diena bija tā, ka mēs pārvākušies bijām uz lauki, mums bija jāvadā bērnu uz nodarbībām, uz skolu un tā tālāk. Un tad mums bija attiecības arī tāds, mēs rājāmies ļoti. Noteikti, vainīgi jau bija es. Pat ar sevi neatvienināt ar visu nogurus. Tā mēs vēl māju pirms savu cēlām. Jā. Tā kā ap divi bijām izsmēloši visu savus spēkus un visu. Tas veids, kā es gan biju gadu vērojus, man liekas, ap gadu Velgu. Viņa ir mana klasbiedrene Facebookā, kā viņa tur iet un cik viņa paši izstās. Ko viņi tur stāsta. Es gan koralku produkciju zināju, bet man bija visādi tur tas nekam nelīdz, un tas tur tā, kaut gan mans vecdēvs lieto 20 gadus, viņš ir izārstējies ar no vēžu. Bet es tam neticēju. Un tā man Velgas māsu, nejauši nokļūt pie viņas, viņa saka, es arī viņai tai koralku produkcijai neticēju, līdz manai meitai bija analīžu rezultāti. Es nezināju, kas viņai ir, neko, bet tas bija tāds punkts. Zvanas nākošā dienā Velgai. Man vajag tevi, es braucu pie tevis, lai tu pasaki, ko man darīt. Tā es aizbraucu pie Velgas, viņa uztaisīja biorezonants. Labi, viņa man neko neteica. Viņa teica, nu, jāsāk pēc koncepcijas viss. Un es sāku dzert ūdeni, un es sapratu, ka tie forši. Tad mēs sarunājām, paņēmām visu man ģimeni.
kad mēnešu aptuveni, jā. Visus bērnus uztaisījām, un tā mēs visu lietojām. Kāds bija rezultāts? Var teikt, pirmajā mēnesī, pirmajās divās nedēļās nu, bija tāda enerģija. Nu, sen nebija tāda bijusi, varbūt jau pirmajās divās nedēļās, kas bija turpinot visu to koncepciju. Man jau galvenais bija spēka atgriešanās arī, un tas bija laiks, kad sākās arī tas, saucamais, Covid, kad bērniem paziņoja, kad ir jāsēž mājās, man ir trīs skolnieki, jānodrošina trīs datori, trīs, nu, visi internetu pieslēgumi, lai iet, un viens bērns guļ gultā, viņš saka, es celšos tikai tad, kad tas viss beigsies, un otrs tur tas. Es noķi sajūšu prātā, bet bija grifoni, nu, labi. Un sāk lietot grifoni. Mēs tam laikam tikām pāri, un tas foršākais bija. Arī mūsu attiecībās atgriezās mums enerģija. Mēs sākām viens otrus klausīt, sākām ieklausīties, saprast, pieņemt viens otru. Tā, tā ka mums bērni neslimo, mēs arī neslimojam. Varbūt pasnās, kas tev. Sveiki. Nu jā, viss tā arī bija. No uz sevi, kā tas koroņa klubs ietarbojās produkciju. Jā, spēks atjaunojās, atgriežas. Tā visu to lielo ģimeni un māju būvniecību un visām darbībām, jā, spēks bija patērēts. Kā es saku, nu, man nesen bija viens stīts, korāju, lietuvai. No pagājušā gada. Nu, mēnesi atpakaļ man pieteicos vienā projektā tēviem, kur ir fiziski pārbaudījumi 24 stundu garumā. Un es pat pārsteigts, tik es varēju daudz izturēt. Spēki atjaunojās ļoti ātri, tā kā varētu arī uzbūvēt vēl vienu māju. Tas īstumā viss. Mēs esam... Es gribēju vēl pateikt to, ka es biju pabeigusi Cener un Bowen, un es strādāju arī ar klientiem. Bet tie klienti, kad tu izdzēk, nu viss, viņiem ir baigi forši kādu, nu kā kuram divus, trīs, citam varbūt gadu. Un tad man bija tā doma, pirms es pazinu vēl koronu, es domāju, man vajag kaut ko tā, lai es viņus varu izārstēt, lai viņi pie manas neatgriežos. Tad šitā ir tā atbilde uz manām lūkšanām vai uz manu to domu. Tā kā paldies!